Noslēdzoties divu dienu drošības un startautiskās politikas fórumam Rīgas konference, nu varam izdarīt galvenos secinājumus. Krievijas karš Ukrainā, grupējuma Hamas un Izraels karš un pašu drošības stiprināšana tie bija galvenie temati. Konferences apmeklēja arī Gints Amoliņš un viņš šajā mirklī ir arī šeit studijā. Labvakar, Gint. Nu, galvenos uzsvarus jau pieminēju pieteikumā. Turklāt jāteic, ka šie militārie konflikti tieši norisinās šobrīd un tas noteikti atšķir šo konferenci, kaut vai no pagājušās, kad tās fokusā bija viens militārais konflikts. Jā, patiešām ir izcēlies karš tuvajos austrumos, grupējums Hamas un Izraela. Un tomēr caur šīm te daudzajām dažādajām tematiskajām aktualitātēm paneļa diskusijās par drošības un starptautisko politiku caurstrāvoja arī tomēr Krievijas karš Ukrainā, ņemot vērā, ka tas ir aktuāls īpaši mūsu reģionam par to, kā turpināt atbalstīt Ukrainu, kā izdarīt spiedienu uz Krieviju un ko vēl varētu darīt starptautiskā sabiedrība, lai atbalstītu Ukrainu. Rīgā atrodas arī Ukrainas parlamenta deputāte Marija Mezenceva, kur vienlaikus ir arī Ukrainas delegācijas vadītāja Eiropas padomes parlamentārajā asamblejā. Paklausīsimies, kā viņa vērtēja to, kā viņa šobrīd izjūt Rietumvalstu atbalstu. Rīgas drošības konferencē guvu ļoti skaidru sapratni, ka atbalsts ir ilgstošs. Katrā paneļa diskusijā, lai kāda būtu tēma, Ukraina bija prioritāte numur viens. Esmu pārliecināta, ka partneri beidzot ir sapratuši, ka tas nav kaut kāds pēdiņās konflikts vai Ukrainas jautājums. Tas ir mūsu kopīgs mērķis, kopīgi cīnīties pat ļaunumu, jo Krievijas apetīte nav tikai Ukraina. Krievija vēlas iznīcināt veiksmīgāko ekonomisko un politisko savienību pasaulē. Arī Eiropas Savienību. Russia's appetite is to destroy the most successful economic and political union in the world, which is EU as well. Jā, un, protams, nevar apiet arī šo krīzi tuvajos austrumos, lai gan skaidrs, ka tā netika plānot kā viena no tēmām konferences plānojot iepriekš. Jā, tā mēdz gadīties ar konferencēm un, protams, karš tuvajos austrumos. Kā norādīja viens no ekspertiem, ar kuru mēs tikāmies, tam var būt plašas sekas arī plašākā reģionā. Un daudz kas atkarīgs no tā, cik stingri, cik plaši kādā veidā Izraela reaģēs attiecībā uz Gazas joslu, potenciālo sauzemes iebrukumu pēc grupējuma Hamas uzbrukuma. Paklausīsimies eksperta teikto. Šīs Hamas uzbrukums notika, jo it īpaši Irāna ir ļoti noraizējusies par tuvināšanos starp Izraelu un Saudarābiju. Saudarābijā ir ļoti skaidri teikuši, ka viņi ir tuvu Izraels atzīšanai. Tas reģionā visu mainīt, tas izolētu Irānu. Hamas daudzajādā ziņā ir izlicis slazdu Izraelai, un es nevēlētos, lai mūsu izraelieši draugi ieietu šajās lamatās, nogalinot lielu skaitu palestīniešu civiliedzīvotāju. Jā, un, protams, arī pēdējā laikā mēs ļoti tieši redzam to, cik visi šie jautājumi ir saistīti ar mūsu drošību, Latvijas drošību, Eiropas Savienības drošību, tāpat esam daudz runājuši par bēgļu jautājumiem. Un, protams, arī to, ka nu, šobrīd redzam Eiropā arī atskanam tādas kā šī tuvo austrumu problēmas, atbalsis, kur veidojās šīs šūniņas, kuras kļūst aizvien drošākas un parāda sevi un piesaka sevi. Kā konferencē kopumā drošības jautājums tiek raksturots? Mēs esam tādas strauslas robežas vai jūtamies tomēr spēcīgi pasargāt sevi? Jā, NATO daudz tika runāts par to, kā mums šeit stiprināt savu aizsardzību gan Eiropā, gan transatlantiski arī NATO ietvaros par to, kā NATO reaģēt gan uz tiešiem potenciāliem militāriem draudiem, gan arī hibrīd draudiem, tā var būt arī migrācija, kas var būt sekas dažādiem konfliktiem un kariem tuvajos austrumos. Un, protams, hibrīda draud arī no Krievijas puses, kā tiem stāties pretim. Katrā ziņā viens no secinājumiem bija, ka, protams, mēs, Latvija, arī Baltija kopumā ir šobrīd ir drošāka, var justies drošāk nekā, teiksim, pirms gadiem desmit, ņemot vairāk ir izstrādāti konkrētāki NATO aizsardzības plāni Baltijas valstīm. Šeit ir mūsu sabiedroto klātbūtne. Tajā pašā laikā, protams, modrība ir jāsaglabā, jo draudi nemazinās, to mums teica arī bijušais Lielbritānijas vēstnieks Latvijā, šobrīd starptautiskās politikas eksperts. Viņš arī norādīja, ka, piemēram, joprojām daudz neatbildētu jautājumu par, piemēram, nesen notikušo incidentu ar gāzes vadu Somijas līcī. Paklausīsimies viņa teikto.
Manuprāt, nav šaubu, ka Krievija turpina meklēt vājās vietas. Nevienmēr militārā ziņā, dažkārt tā meklē politiskās vājās vietas, kā šķelšanos sabiedrībā vai politiskās partijas, kas ir gatavas ņemt naudu no Krievijas. Mēs zinām, ka Rietuma Eiropā bijuši gadījumi, kad tas noticis. Krievija meklē lietas, ko var izmantot savā labā, un mūsu uzdevums ir būt pēc iespējas noturīgiem un nedot Krievijai daudz izdevību, ko viņi var izmantot saviem mērķiem. For things that they can exploit. And our job is to be as resilient as possible and give them as little as possible that they can exploit. Katrā ziņā pēdējās nedēļas ir pierādījušas, ka bruņotie konflikti var uzplaiksnīt relatīvi pēkšņi, kaut varbūt nepilnībā negaidīti. Kalnu Karabahu arī atceramies nesen bija, tāpat tagad tuvie austrumi, un tas raisīs bažas arī atsevišķās valstīs Āzijā. Un, tādēļ gaidāms, ka šie jautājumi no dienas kārtības nekur nepazudīs arī nākamajos mēnešos. Paklausīsimies. Ilgstošu laiku Rīgas konferencēs nācās pārliecināt mūsu rietumu partnerus par to, ka tas, kas notiek Krievijā un tas, kas notiek arī citos uz austrumiem vērstos reģionos, ka tā nav nejaušība, bet ka tā ir likumsakarīga Krievijas darbība. Savukārt šajā konferencē īpatnējs un raksturīgs bija tas, ka patiesībā bija ļoti liela NATO un Eiropas Savienības dalību valstu kopējā pozīcija par to, ka mums ir jābeidz runāt un jāsāk rīkoties. Un nevēlti, gan puse no visiem paneļiem bija veltīta aizsardzības jautājumiem, militāro spēju stiprināšanas jautājumiem un par to, kā būt gataviem tik tiešām tādiem nopietniem izaicinājumiem no austrumiem. Un savukārt skatāmies un metam tiltiņu uz nākamām konferencēm, es domāju, ka saglabāsies gan šī te starptautisko konfliktu tēma, bet kā mēs redzam, tad šie konflikti var būs pārsteigt jebkurā brīdī, bet joprojām būs jārunā par Eiropas Savienības un NATO dalību valstu vienotību. Jā, tālūk, Žaneta Ozoliņa, un jā, mēs gintulīt arī turpināsim par vēl vienu no tematiem, kas arī šodien vēl konferencē tika plaši pārrunāts, bet tavs kopējais secinājums varbūt salīdzinājumā ar iepriekšējiem gadiem un arī par dzirdēto. Protams, ir tēmas, kas caurvīja dažādas konferences un paliek arī nemainīgas, un, protams, konferenču mērķis ir arī izdiskutēt, ka varbūt rodas kādas jaunas idejas, taču ņemot vērā, ka ir tiešām uzplaiksnījuši šie bruņotie konflikti un kari, kas var ietekmēt arī plašāku pasauli arī Indijas Klusa okeāna reģionā, kas savukārt var pārāk izstiept, prasīt pārāk daudz resursu arī varbūt no mūsu NATO sabiedrotās ASV. Līdz ar to kārtējo reizi tika atkal uzsvērts arī šajā konferencē, arī man runājot ar ekspertiem, ka Eiropas sabiedrotajiem NATO ir jāceņš tomēr ar vien vairāk stiprināt savas aizsardzības spējas un sava militārā kapacitāte gadījumam, ja ASV, protams, ir nākas iesaistīties plašākā pasaulē kaut kur. Un tās spējas ir pārāk izstieptas. Jā, paldies, Ginti, un jāpiekrīt arī vakarā ASV prezidents Joe Bidens uzrunājot savus iedzīvotājus valsts minēja, ka šie divi pīlāri šobrīd tuvie Austruma un Ukraina vai Izraela un Ukraina ir jābūt tiem, kuriem jāpievērš vislielākā uzmanība.